Jānis Krūmiņš ar zvejniecību nodarbojas jau 4. paudzē. Viņš stāsta, ka roņi ar katru gadu kļūst arvien bezbailīgāki. Dzīvnieks nebaida pat motoru rūkoņu. Kaut kādus, nezinu, 3, 4, 5 gadus atpakaļ tu varēji mierīgi iemest tīklu, tev tīkls varēja dienu nostāvēt jūrā. Pēc dienas jau, jā, varbūt tur ronis būs jau, tā teikt, uzodis to tīklu un sāks dzīvoties tur. Ar tagad, kā tu iemet tīklu, tas ir, nezinu, pusminūte, minūte, jau tu redzi jau kaut kur tuvumā jau ronis. Jā. Roņi kļūši daudz drosmīgāk un apveltīti ar labu izdomu, tāpēc izvairīties no zivju zaudējumiem praktiski nav iespējams. Viņus nevar nekādu baidīt. Viņam laiva ir kā tāds, vai viņi jūt vibrāciju vai skaņu, es nezinu, bet kā laiva iet jūrā, tā viņi ir klāt uzreiz. Kādreiz, cik ir sāstīts, ka kādreiz viņi baidījās no laivām, es neatceros, vai tajos laikos medīja vai nemedīja viņus vai kā, bet tagad, kā viņi jūt, dzird laivu, tā ir uzreiz klāt. Kā tu mēc tīklu iekšā, bronis jau būs jau pēc 5 sekundēm klāt. Jau. Šobrīd tiek veikts Latvijā unikāls pētījums, pēc kuras secinājumiem tad arī varētu lemt, ko darīt ar roņu populāciju. Tur ir divas lietas, ko mēs pētām. Mēs pētām, tā teikt, roņu vispārējo nozīmē ekosistēmā un kā viņi ietekmē dzīvu populācijas, konkrētāk mēnesi populācijas. Un otra lieta ir, mēs mēģinām saprast, vai ir iespējams mainīt roņu uzvedību tieši pie zvejas rīkiem, viņus baidot tikai atbaidot. Teiksim, tā mēs pielietojam letālas atbaidīšanas metodas, lai liktu roņu saprast, kad atrasties zvejas rīka tūmā bīstami. Līdz šim Latvijā nav bijis tik vērienīgs pētījums, kurā vērtētu roņu bioloģiju un viņu uzdību, kā arī viņu ietekmi uz vietējo ekosistēmu, uz vietējām zivju populācijām. Pētījuma rezultāti gaidām nākamgad. Visā jūrā ap 50 tūkstošiem, Latvijas ūdeņos ap 7 tūkstošiem roņu. Pie straujas vairošanās tas var negatīvi ietekmēt zivju daudzumu. Pareiķināt, ja tie ir 5 tūkstoši roņu, 360 dienas gadā, tad tur mēs vēl modelējam precīzāk ietekmi, bet tā varētu būt lielāka tonnāža, kā varbūt noķer visi zvejnieki kopā. Latvijas zvejniekiem kompensācijas par roņu zaudējumiem izmaksās Zemkopības ministrija. 2022. Gadā uz nodarītiem roņu zaudējumiem pieteicās 60 zvejnieki. Izmaksātais kompensācijas apjoms sasniedz vairāk kā 168 tūkstoši eiro. Un tās tiek izmaksātas katru gadu, izmantojot iepriekšējā gada datus. Un kompensācija balstīta uz katram zvejniekam, uz katra zvejnieka nozvejoto zivju apjomu. Vidēji uz zvejniekam kompensācijas apmērs, ņemot vērā šos iepriekš minētos datus, ir nedaudz vairāk kā 3000 eiro. Pētījuma secinājums iesniegs vairākām institūcijām, tai skaitā Zemkopības ministrijā, un tad iespējams arī lems, vai tiks ļauts roņu medības. Miks Kuncevičs, Dāvids Ieviņš, Latvijas televīzija.